Piesma Julija Rozīša un Lauras Polences Abdarē stāvēju, dziedāju. Soliste Laura Štoma, virsdiriģents Kaspars Ādamsons. Jāzepa Vītola Abdarē, Kaskaitēja nedzīvot. Dzied apvienotie 5. 9. Klašu, zēnu un vidusskolu meiteņu kori. Solisti Roberta Kumsāre, Katrīna Paula Pelsbergā, Eremijs Sējāns un Renholds Sprukulis. Virsdiriģents Eduards Grāvītis. Thank you.
Kristāne Jāņa Cīnzes un Jāņa Neilanda dziesma Teici, teici, valodiņa. Dzied apvienotais jautājs koris, bizdriģents Romāns Banaks. Latviešu tautas dziesma Andra Sējāna apdarē stūru stūriem tēvu zeme. Soliste Inese Romansāne, bizdriģents Māris Sirmais. Thank you.
Latviešu tautas dziesma Raimonda Paula apdarē. Aranžējs Andris Sējans. Skaisti dziedi Lakstīgala. Rīgas doma kora skolas audzēkņi, soliste Patrīcija Samete, virsdiriģents Edgars Vītols.